Šomēnes Jēkabpils vēstures muzeja organizētajā ikmēneša pasākumā Ceturtdiena pilī Krustpils apmeklētājiem bija iespēja ielūkoties renesanses laika garderobē. Bauskas pils muzeja galvenā speciāliste Taiga Skane stāstīja par to, kā ģērbās augstdzimušie un galmadāmas Kurzemes hercogistē 16. un 17. Gadsimtā. Visinteresantākais sākās pēc teorētiskās lekcijas, kad viena no pasākuma apmeklētājām tika saģērbta 16. Gadsimta galmadāmas tērpā. Klātesošie varēja izsakot visam ģērbšanas procesam, kā arī iepazīt daudzos apģērba gabalus, kas tolaik bija jānēsā sievietei. Viens no tiem – krinolīns, kas garantē kuplumu. Krinolīna piegriezums garantē, ka kuplums virzās uz aizmaguri. Un priekšpuse ir salīdzinoši tūk pie kājām. Dāma, kad soļos uz priekš, viņa vienkārši redzēs, kur viņa iet, ja tas krinolīns pavirzīsies šitā, kurš vienkārši nosasīsies. Tagad, lai tērps iegūtu, kā mēs redzējām, tur to kupolveidu koni, jūs pieturēsimies, tērps iegūtu, uz baudāts vēl gurnu rūlis. Apakškrekls, korseta, krinolīns, gurnu rūlis, krūteža un tai pieskaņots priekšauds, un tikai tad nāk kārta pašai kleitai. Interesanti, ka piedruknes tiek šūtas kā atsevišķi apģērba gabali, ko uzvalk uz rokām un ar aukliņām piesien pie pašas kleitas. Tā laika paražas nepieļāva matu brīvu krišanu, tādēļ mate bija jāsasprauž uz aizmuguri. Tad jāliek cepurīte, bet pēc tam kārta rotām un citiem aksesuāriem, kā arī smaržām. Aptuveni 30 minūšu laikā Jēkabpiliete Asja pārvērtusies par 16. Gadsimta galmadāmu. Kad mani ģērba, tad likās, ka nu, tiešām ir nepieciešama liela cilvēku palīdzība. Ja es dzīvotu tajā laikā, tad nu, es pati nevarētu, protams, saģērbties. Un tāpēc bija ļoti neparasti, kad kāds cilvēks mani ģērbs. Un pirmo reizi es arī uzvilku korseti. Un tieši šī te korsete nedod to brīvības sajūtu, ko mēs kā sievietes jūtam. Elpot ir ļoti grūti, ir tāda ļoti sekla elpošana. Liekas, ka tad dziļu ieelpu un mums nevar ielpot. Pasākuma dalībnieki varēja uzzināt daudz interesantu nianšu par tā laika ģērbšanos, piemēram to, ka tikai augstdzimušie drīkstēja valkāt visu, ko vēlējās, bet vienkāršākajiem ļaudīm bija jāievēro greznības ierobežojumi. Savukārt sievietēm bija jāvalkā tāds apģērbs, lai nebūtu redzamas viņu kājas, pat kurpes redzēt šita nepieņemami. Bauskas pils muzeja galvenā speciāliste Taiga Skane uzsver, ka tajos laikos ar savām kājām dižojās tieši vīrieši, kuri valkāja zeķes un ļoti kuplas biksas līdz ceļiem. Vēl viens interesants fakts – gadsimtiem ilgi bērni līdz 6 vai pat 7 gadu vecumam tika ģērbti kleitās un bija vienalga, vai bērns bija zēns vai meitene. Nākammēnes pasākumā Ceturtdiena pilī apmeklētāji varēs izzināt, kā pirms vairākiem gadu simtiem augstdzimušie uzņēma viesus. Sandra Paegļkalne, Kārlis Bukacinskis, Vidusdaugavas televīzija.